Re, viss ēters ir te! Rīdzinieki, kuri dodas pastaigās pa Ķengaraga promenādi, būs pamanījuši rosību kādreizējās mazjumpravas muižas teritorijā Rumbulā. Arheologi beiguši izpēt drupās jezuīta ordeņa celtnes paliekās. Un vairāk zin stāstīt Judita Čonka. Metra dziļumā lāpsta atsitas pret baltiem šķeltiem dolomīta akmeņiem. Es šeit atroku vecākās ēkas pamatus, kas ir bijusi pirms šīs ēkas, kuras perimetri jūs redzat, tie saglabājušās zviedru laika. Gadījumu pēc uzdorāmies, un tagad mēs vienkārši izrakām, cik varam šo mūru. Un tas iespējams, ka pat ir jezuīta laika, ļoti senāk celtne bijusi. Mazjumpravas muižas teritorijas vēsture sākās 13. Gadsimtā, kad bīskaps Alberts piešķīra daļu no Rīgas apkaimes zemēm un ciemiem cisterciešu klostermāsām. Pēc Livonijas kara 16. Gadsimta beigās šo vietu pārņēma jezuīta ordenis, kas uzbūvēja dzirnavas un saimniecības ēkas. Izpētes darbi notika vietā, kur 1695. Gada plānos iezīmēta kā Mazjumpravas muižas saimniecības ēka, kurā vēlāk bija krogs. Pilsētas kasas kolēģija, būtībā šodien Rīgas doma tā būtu, iznomā krogu privātām personām, privātas personas kroģē, tā teikt, uzņem ceļiniekus, baro, dzirda viņus, izmitina viņus par nakti, rūpējas par viņu transportu iepšu zirgiem. Un tā šī vieta eksistē līdz 20. Gadsimta sākumam, kad lielā daļā muižu sēku jau sāka vienkārši dzīvot cilvēki Rīgas apkārtnes cilvēki. Vienkārši nomā savu dzīvesvietu muižu sēkās. Ēkas seno vēsturi datē atradumi, kuri vēlāk nonāks muzejā. Sanāk, kā monēta ir Rīgas brīvpilsētas Šiliņš, tad tūliņi pēc Livonijas kara laika kalta, kas datē senāko ēku, celtu vēl jezuīta ordeņa laikā. 17. Gadsimta karos šī ēka tiek nopostīta, un tālāk jau tiek celta nākamā ēka uz vecās ēkas gandrīz pamatiem, ko mēs redzam šodien. Un šo te māju, šo te celtni, datē 17. Gadsimta Zviedrijas karaļu, 17. Gadsimta pirmās puses Zviedrijas karaļu kaltiešu Šiliņi. Tātad Kāļu Šiliņš, un pēc tam viņam seko Karlienu Kristīnu Šiliņu līdz 1650. Gadiem apmēram pāris monētas. Nu, protams, tad ir grīdi ir mainīti bieži, zem grīdas ir pagājušā gadsimta, 1936. Gada Austrijas groši, un virs grīdas, protams, padomju laika kapeikas, kas tātad datē jau šo ēkas sabrukšanu. Otrā pasaules kara gados muiža pieredzēja dramatiskus notikumus. Mazjumpravā bija nometināti ebreji, kurus nodarbināja Salaspils novetnes celtniecībā un Daugavas akmeņu laustuvēs. Padomu laikos te atradās Rumbulas lidlauka medicīnas daļa. Medicīniskā daļa pastāv līdz 1979. Gadam. Tad padomju šī aviobāze pāriet uz Lielvārdes lidlauku, un šī vieta tiek pamesta no armijas, un viņu pārņem dārziņi. Viņu ieskauj Ķengaraga tuvākās apkārtnes iedzīvotāju dārziņi, un, diemžēl, lēnām muižas centra komplekss sagrūst. Arheologi atlasījuši senos ķieģeļus, kurus vēlāk varēs izmantot rekonstrukcijas darbos. Krogs būs otra ēka Mazjumpravas vēsturiskās muižas teritorijā, ko iecerēts atjaunot. Iepriekš atzima dzirnavas, dambis un dīķis, kad 2015. Gadā Rīgas pašvaldība sāka izbūvēt velo celiņus no Ķengaraga uz Rumbulu, tad arī nolēma sakārtot šo teritoriju un atjaunot ēkas. Tajā ēkā ir Rīgas dzirnavu tāda īsa vēsture, ir atjaunots dzirnavu mehānisms, tas arī darbojas atsevišķos laikos, droši vien pēc karantīnas tagad viņš būs pieejams apskatei. Tā kā arheoloģija ir stāsts no pagātnes uz nākotni, kad mēs būtībā izpētam to, kas ir bijis pagātnē, bet tas pienesums, tas potenciāls ir arī nākotnē. Drupās guļ arī kungu nams, kas ir iekonservēts. Arheologi cer, ka ar laiku izdosies arī to atjaunot. Judita Čunka, Gaļina Solodovņika, Krišjāns Leits, Latvijas televīzija.